klausies, arī senioriem jāatpūšas. Ok. Pēc stundas to gaidu dzelzceļa stacijā centrālajā Rīgā. Uz kuriem mēs braucam? Nu, tu sev pateikšu, kad atbrauks brauc šurp. Padomāju, ka man paliek laivus žēl. Šādā laikā dzītiņa ārā uz velosipēdu, jo ārā sniegs, līst lietus, ir pilnīgi draņķīgs laiks. Tāpēc mēs kaut ko šodien vairāk siltumā padarījām. Kur ir tuvākā stacija? Viņš to tikko evakuēja. Vilciena ceļojums īstenībā sākās diezgan interesanti jau. Mēs gandrīz viņā netikām iekšā. Jā, ņemot vērā to, ka stacijā bija kaut kāda trauksme. Dabījām braukt ar sabiedrisko, lai tiktu līdz nākošajai stacijai. Izstāst, ka būsim paspējuši jau vilciens ar vēl stāv. Es uzsauc. Nē, es liels karšu spēlētājs, bet lai laiks ātrāk paiet vilcienā, lai nebūtu garlaicīgi, mēs uzspēlējām dažādas spēles. Tur bija ļoti daudz izvēles variantu. Tas, ko Laima izvēlējās, tas bija students zole. Students zole mēģinājām. Viņš vēl lika spēlēt to spēli ar tām konfektēm, kur viņi var garšot gan pēc kaut kādas zogas, gan pēc kaut kādas zopastas. Man paveicās, es dabūju zopastu, jo tur varēja dabūt arī kaut kā trīdīgākas garas. Es vēl joprojām nezinu, uz kuriem tu mani ved. Uz Jelgavas studenta teātru. Jā, tur būs tāds kā... Tu zini, kas ir teātris, kur tu? Ir dzirdēts mums lietās, kas ir laikā. Sveicināti, sveicināti. Jā, es jau esmu izlokākos. Jā, paldies. Vai jums ir teicināt atlaidus tei? Man tei izsauc. Es uzsaucu kolēģi tei. Nu tad, paminam. Jā! Jā! Jā, jā! Jā, jā! Jā, jā, jā! Jā, jā, jā! Paldies! Apgulējis vispārībā. Kā es par savu gaisu? 14. Gads vai gads? Notrēši šitā kāda laicība. Tas man reāli pārsteigums. Pirmo reizi kaut ko tādu esmu atnākšu šodien. Tu dziedi korī, bet tas ir tas aktīvais hobijs. Tas ir tāds arī kulturālais hobijs. Tas ir tāds vēseles hobijs. Ar mani man atkal vairāk ir tādi sportiskie hobiji. Velo braukšana, kas ir pārgājieni gulēšana mežā. Tāda varianta. Tāda varianta, teiksim tā. Esmu nokanslējis basēna apmeklējumu šīs divas nedēļas. Tas ir, teiksim tā, tas ir šobrīd, kas paņēmis lielāko finansu tieši atkotas ziņā. Cik tev palicis? Man no sākotnējiem 110 ir palicis. Tu li pateikšu? 55. Man bija 320, man ir palikuši 130. Tu esi patērējis budžetu reāli? Tu esi reāli pārējis? Nu, es šur, man reāli, man bija neplānot izdevumu šodien. Es jau esmu iebrauks nākošās un es budžetā, bet nekas skārtībā. Man nedēļa budžeta arī savas zāmu, ko es iztērējis. Trešais zvans. Lūdzu, ejam uz zāli. Nu, jā, tu ejam. Ok, mums jādodās.